Simboliskās plīša lapsiņas Miķeļa pavadonis Madonas pusē ir Helmuts, entuziastiskas dabas mīles un tās izzinātājs, līdz ar to diena kopā tiek pavadīta Helmutam tik sirdī tuvajā nodarbē pārgājienā. Tas ļoti labi slēdzas kopā ar to, ko es jau pirms šīs lapsa tūras jau tā kā mudināju cilvēkus aizdomāties savos notikumos, piedzīvojumos, pārgājienos, par ko es esmu stāstījis, ka tā industrializācija. Šeit nevajadzētu sajaukt, kas ir dabiskā medīšana, ar ko nodarbojas, piemēram, lūši. Lūši kažokus neiegūst, attiecīgi cilvēki iegūst kažokus medījot. Pavisam cita lieta ir šos kažokus vērs audzēt šauros sprostos. Lapsutūres lapsēni simbolizē vairāk nekā pusmiljonu kažokzvēru Latvijas audzētavās – ūdeles, šinčilas un lapses. Kā uzsver Helmuts, instinktīvi atrašanās būros viņiem ir mokoša, tādēļ pirms iekārot kažokādu, vērts tomēr aizdomāties. Kāpēc mēs, teiksim, pret vieniem konkrētiem dzīvniekiem izturamies mīļāk, ja to varētu nosaukt viņus turot savās gultās, un kāpēc tad citi zvēri ir tādi, kur ir jātaisa biznesa uz viņiem. Ja kādreiz dabas resursi, tie paši kažokzvēri, bija tā kā izdzīvošanas jautājums uz tiešākajā nozīmē, tad mūsdienās tas jau ir tikai tāda mažošanās ar galmīgu izskatīšanos. Un tā izpratne par to, kas ir elegants apģērbs, tad kažoks eleganti izskatās tikai uz to īstajiem nesētājiem. Akcija Lapsutūra ir daļa no kampaņas kažokādas pagātnē. Pateicoties tai un virknē citu dabas draugu aktivitāšu pēc Helmuta domām, kaut mazliet, bet izpratne un empātija sabiedrībā pieaug. Arvien biežāk cilvēki redz to kopainu. Nevis redz tikai kažoku, bet ir jāredz arī tas nonāvētais dzīvnieks. Un jāredz arī kādos apstākļos viņš ir pavadījis to savu dzīvi. Un ja to visu spēja redzēt, un piemēram, kāpēc teiksim, dzerot zāļu tēju, vai tu pats lasīji šo zāļu tēju? Nu, tas ir tā kā komplementārs jautājums. Vai kāpēc nevajadzā par kažokiem? Vai tu pats nogalināji to dzīvnieku? Nu, kāpēc mēs tā izvairamies? Tādēļ vienmēr biedrības domas dabā aktivitātēs, arī šoreiz tandēmā ar Lapsiņu Miķeli, viņš mudina ikvienu ieskatīties dabā dziļāk. Tas, ka mēs tagad pateiktu, mēs esam ļoti attālinājušies no dabas, tas ir tā ļoti pieticīgs tāds apgalvojums. Jā, tā ir, bet mums vispār nav nekādas izpratnes. Mēs viņu esam pazaudējuši, ko nozīmē dzīvot saskaņā ar dabu. Un ja paskatās pirms 10 000 gadu, kad varbūt pie Lubānas parādījās pirmie cilvēki, tad tā dabiskā vide ir ļoti mainījusies, tā maigi izsakoties. Tieši tādēļ arī pieņems lēmums pieteikties un būt vienam no brīvprātīgajiem lapsutūrē, lai kaut vai nelielu, bet savu artavu dotu. Šāds lapsirdīgas, ne agresīvas un ne uzbāzīgas akcijas noteikti ir vērts taisīt pa visdažādākajām tēmām. Nu, mums viņu Latvijā ļoti daudz. Ir tāds ļoti slavens citāts, ka es nezinu, vai manas darbības palīdz, bet es noteikti zinu, ka bezdarbība noteikti nepalīdz. Jāpiebilst, ka divu nedēļu laikā 5 plīša lapsiņas kopā paviesojās 55 Latvijas vietās. Tūris noslēguma finišs Rīga. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.